Latvijā kopš 2015. gada nav uzlabojusies iedzīvotāju finanšu pratība, tā secinājusi Latvijas Banka. Īpaši zemes zināšanu līmenis vērojams 18 līdz 19 gadu veciem jauniešiem, iedzīvotājiem ar pamata vai nepabeigtu vidējo izglītību, kā arī cilvēkiem, kuri nestrādā. Pērnā gada beigās veiktajā pētījumā gan ne visas iezīmes bijušas tikai negatīvas. Ir uzlabojusies valsts iedzīvotāju finansiālā noturība pret dažādiem satricinājumiem. Audzis arī to cilvēku skaits, kuriem izveidots finansiāls drošības spilvens. Taču tas, ka izaugsme nav notikusi kopumā, optimismu neraisa. Tas, ko mēs varam šeit arī secināt, ka nu, tādam ļoti, ļoti lielam gandarījumam nu, nedaudz pietrūkst, lai būtu tā gandarījuma sajūta, jo 7 gadi ir liels periods, kurā varētu būt arī notikuši uzlabojumi. Tā ir parāda uzlabojumus iedzīvotāju aizņemšanās, uzkrājumu veidošanas un finanšu plānošanas paradumos. Un tomēr nemainīgi zeme saglabājusies finanšu plānošana ilgtermiņā, ieguldīšana un mērtiecīga pensijas uzkrāšana.